Pagājušās nedēļas beigās parādījās NATO ģenerālsekretāra Jens Stoltenberga šāda iecere, plāns, pirmkārt jau pārņemt Ukrainas atbalsta koordinēšanu no ASV tieši uz NATO, un otrs ir izveidot atsevišķu fondu Ukrainas ilgtermiņa atbalstam. Nu, vai līdz šim ir visai nu, tādi nu, diplomātiski no publiskām amatpersonām izteikumi bijuši par iespējamo Donalda Trumpa otro termiņu, vai šobrīd mēs varam secināt, ka tās bažas par pirmkārt jau ASV atbalstu Ukrainai Trumpa ievēlēšanas gadījumā NATO ir nu, ļoti ievērojams? Bažas ir, bet tai pašā laikā es gribētu teikt, ka vienlaikus ir arī apziņa, ka bez ASV tāpat nekādi. Vismaz pagaidām noteikti nē. Jā, šādu soli, kas ir mēģinājums veidot tādu ilgstošu atbalsta fondu, var interpretēt īsti nu, tādā vidējā pārredzamā termiņā saistībā ar Trumpa iespējamo prezidentūru, bet vienlaikus man liekas, ka tā varētu būt arī atbilde par cita veida iespējamiem izaicinājumiem, kas var nākt, tai skaitā tiem, ko mēs runājām Eiropā. Un, ja ir šāda veida, ilgtermiņa atbalsts, tas arī sniedz atbildi Ukrainai. Te pašā laikā ir jāsaka, ka šis tad attiecīgi mēs varam teikt, ka ir tāds mēģinājums arī dot jaunu solījumu Ukrainai, bet Ukraina ne jau to gaida. Ukraina gaida Vašingtonas samitā to, kas nebūs, kas ir dalībvalsts status, ja, kas ir skaidrs, ka nebūs. Un tas ir arī cita veida apjoma un apjoma atbalsts. Un tā arī nebūs. Tāpēc man liekas, ka tas ir šī tāda iniciatīva mēģinot balansēt gan solīt Ukrainai un atbalstīt Ukrainu, gan arī iekšēji nodrošināties. Un mēs redzam arī, manuprāt, cita veida iniciatīvas, kas liecina par mēģinājumiem atrast ilgtermiņu atbalstu. Piemēram, dronu koalīcija arī ir mēģinājums atrast ilgtermiņu atbalstu. Bet, ja? Protams, tur ir jautājums arī par atbalsta apjomu un nu, šie 100 miljārdi uz 5 gadiem no visām iesaistītajām valstīm kopā, ja šobrīd par vienu ASV kongresā tā ir 60 miljārdu paketi, kas tiek apturēt. Precīzi, precīzi. Un par to tāpēc es būtu ļoti uzmanīga sveikt ar fanfārām šādas te iniciatīvas, jo tās summas šobrīd, kas tiek apspriestas, nav tik lielas. ASV tas nozīmētu nevis 61, ja, kā šobrīd, bet 16 miljārdus. Ja, jūtam atšķirība, vai ne? Pie kam šobrīd arī tiek atzīts, ka līdz galam jau nav skaidrs, kā to summu izveidot pat to 100 miljārdus. Ja. Varguļkungs, nu kā jūs teikt, kādā mērā vispār ir iespējams tā ar kaut kādu fonda vai citādi palīdzību nodrošināties pret to, kā ASV Trumpa vadībā pārtraukt atbalstu Ukrainai, vai šāds fonds, pat ja mēs nerunājam par to apmēru, var būt tik saistošs, lai ASV prezidents, ja viņš tā vēlētos, nenolemt, nē, mēs no šī stājamies laukā un savas saistības, pat ja tādas iepriekš būtu pieņemtas, nepildam. Nē, nu būsim godīgi. Ja ASV prezidents, lai kurš tas arī būtu, izdomās neieguldīt, tad viņš to var izdarīt un izstāties no līgumiem pārtraukt militāro palīdzību. Es ar to skatīju, protams, kontekstā, ka, zināmā mērā, NATO gatavojas potenciālai Trumpa otrajai prezidentūrai, bet arī, un daudz būtiskāk, ka mums ir jāapzinās, ka šis jau ir tāds, ko militārajā terminoloģijā lieto par noguruma karu. Proti, ka it īpaši viena puse ir pārliecināta, ka uzvarēs, jo tās darbības resursi cilvēku spēja ciest ilgtermiņā ir lielāka nekā otras puses. Es domāju, šajā gadījumā Kremlī ir šī pārliecība. Un dot pat nu, vēl vienu impulsu kārtējo un plānveidīgu atbalstu Ukrainai šī kopumā, Nu, plāns, mēķis ir pareizā virzienā. Protams, 100 miljardi ir stāsts par to, vai to būs pietiekami, un noteikti, ka nē. Katrai no dalībvalstīm būs jāiegulda vairāk, un ir īpaši tādām valstīm, kas jau šobrīd to ir darījušas daudz. Arī no Latvijas ir izskanējis ideja par 1% no IKP, kas varētu tikt nodota Ukrainai, un es domāju, ka tas ir tas virziens, kurā būtu jāskatās proti proporcionāli no aizsardzības izdevumiem, kas varētu tikt ieguldīt Ukrainā. Tas ir apmēram tas apjoms, kas visdrīzāk būtu nepieciešams dienas beigās reālajos skaitļos. Nu, protams, tad ir nepieciešams, lai šāds lēmums pieņemtu tās valstis ar lielām ekonomikām, un mēs runājam par ASV vēlēšanos vai nevēlēšanos iesaistīties, bet arī tepat Eiropā, vai mēs varam šādai iniciatīvai sagaidīt Ungārijas, arī tagad jau tās pašas Slovākijas atbalstu.
kas ir tomēr nu, militāra iniciatīva NATO ietvaros, ja mēs redzam, cik grūti Eiropas Savienības ietvaros bija vienoties par finansiālu atbalstu, un tur tomēr ir vēl kaut kādi instrumenti, kā iedarboties fondu iesaldēšanu, un NATO jau gluži tāda nav. Es domāju, ka tik un tā ir jāraugās uzmanīgi. Es pieņemu, ka ir padomāts arī par instrumentiem, kā sarunāt ar to pašu Ungāriju. Un, ja mēs paskatāmies, tomēr, lai arī Ungārija ir bremzējusi, tomēr pēc tam ir piekritusi dažādām iniciatīvām. Ja? Tāpēc es nedomāju, ka tas būs vienīgais un izšķirošais aspekts, kas varētu sagraut visas labās iniciatīvas. Bet līdz tam vēl ir pietiekami daudz mājas darbu, kas vēl ir jādara. Vargļkungs? Jā, ja drīkst, es domāju, protams, stāsts par kopējo finansiālo militāru atbalstu ļoti būtisks, bet otrs, nu, mēs jau projām novērojam starp Eiropas un kopumā transatlantiskajā kopienā, ka nav vienots izpratnes par to, kā sakaut Krieviju. Emmanuel Macrona paziņoja attiecībā uz potenciālo spēku nosūtīšanu. Šī diskusija par 100 miljardiem liecina par to, ka līdz galam nav izpratne, un tīpaši tā ir aktualizējusies un pamatoti aktualizējusies pēc tam, kad Krievija sāk atgūt zināmas teritorijas daļas. Ukraina joprojām karo ar sasietām rokām, joprojām ir īpaši no ASV ir aizliegums izmantot tās sistēmas Krievijas teritorijā un agri vai vēlu, lai Ukraina gūtu uzvaru, šī diskusija nu, aktualizēsies, viņa būs darba kārtībā. Līdz ar to, nu, šajā kontekstā arī Latvijas dronu, izveidotā dronu koalīcija un droni ir solis pareizā virzienā. Proti, droni darbojas Krievijas teritorijā, tas ievērojami pasliktina Krievijas pozīcijas, tie ir triecieni, sitieni pa loģistikas centriem, un šīs izvēles, kas jā, var tikt uzskatītas Kremlī kā eskalācija, būs nepieciešamas, lai Ukraina gūtu pārākumus kara laukā. Jā, es vēl tikai gribētu papildināt, ka ir jāatcerās, ka tas, kas ir pasliktinājies, manuprāt, šobrīd Eiropā, ir atšķirības drošības uztverē ir palielinājušās. Ja tūlīt 22. Gadā Eiropa bija vairāk vienota, šobrīd mēs redzam, ka Krieviju kā tūlītēju draudu, jo tālāk no Krievijas robežām, jo sabiedrības uztver mazāk. Ja? Un tas būs tas vēl viens izaicinājums, un tāpēc tiešām pieminētā drona koalīcija var būt labs risinājums. Tā pašā laikā te liels mājas darbs arī mums, tā skaitā Latvijā, būs atrast vajadzīgo finansējumu, jo diezin vai ar šobrīd izskanējušām summām ir iespējams sasniegt mērķi.